Re, viss ēters ir te! Romana Sūtas un Aleksandrs Beļcovs muzejā atvērta izstāde Ludovs Liberts Art Deco teātra karals. Skatītāji pirmo reizi var ieraudzīt 20. gadsimta 20. 30. Gadu teātra mākslinieka Liberta kostīmu skices, scenogrāfijas metus un kā par brīnumu pat dažus saglabājušos skatuves tērpus. Kā teātra mākslinieks, man liekas, ka tajā laikā viņš ir spožākais. Un viņam ir arī tādi drosmīgi risinājumi, kurus arī neviens cits tobrīd arī nemēģināja. Viņš jebkuru tematiku pasniedz savu Art Deco stilistiku, kas, manuprāt, ir fascinējoši. Un lasot atsauksmes presē par viņu noformētajām izrādēm, kritiķi piemin, ka viņa izrādēm tieši dekorācijām cilvēki aplaudē, kad paceļās priekškars. Izstādes tapšanas gaitā Vēstures un kuģniecības muzejā atrasti vairāki viņa radītie skatuves kostīmi, kuriem līdz šim nebija zināms autors. Savukārt Rīgas biržā Āzijas mākslas stāstu ciklā no šodienas apmeklētājiem dot iespēju iepazīt Japāņu 19. Gadsimta mākslinieka Kawanabes Kyosei grafikas. Šie trīs darbi tie ir veidoti tehnikā, ko sauc par ukiyo-e. Kas ir Japāns krāsainais kogriezums? Tā ir grafika. Šos darbus var pagatavot vairākos eksemplāros, bet tie vienmēr ir autora darbi. Savā laikā Kyosei bija ļoti populārs arī tajā, kad viņš spēja tā kā savienot šo tradicionālo ar tā laika popkultūru. Un viņš ļoti daudz arī runāja savos darbos par to, kas 19. Gadsimtā notika Japānā, jo viņš dzīvoja laika posmā, kad Japāna sāk atvērt savas robežas rietumiem. Izstādēs ielūkojās Anete Lesīte un Pēters Barkevičs no Latvijas televīzijas.